Tagad tas, par ko mēs parunāsim, ir, ko cilvēki izdomā, lai izdarītu savu dzīvi gan vieglāku, gan grūtāku. Jā? Vispirms parunāsim par Avogadro skaitli. Šis cipars NA, Avogadro skaitlis. 6 reiz 10-23 molekulu. Tas ir 6 ar 23 nulim. Jā? Tas ir ļoti, ļoti, ļoti liels cipars. Un Avogadro skaitlis vienkārši pasaka, nu, cilvēki tā izdomāja. Šitik daudz būs molekulu skaits. Jā, ja mēs skaitīsim vienu molekulu, otru molekulu, trešu molekulu, vienā molā. Jā, viens mols ir vienkārši tāds, it kā mais, iedomājieties, mais. Viens mols ir tāds mais, kurā ietilpst 6 ar 23 nulēm molekulu. Jā? Vēl, kas mēs zinām par molu, mols izskatās kā mais. Jā? Viņš ir tāds, šeit ir vienmēr 6 reiz 10, 23 molekulu. Jā? Bet, vēl mēs zinām, ka nu, tāpat arī cilvēki to izdomē, ka ūdeņraža. Ūdeņraža, H, mols, svēr 1 gramu. Jā? Un tāpēc, kad cilvēki rēķina molmasu, molmasa ir tas, ko mēs rēķinājam pirms tam, atceraties, kaut kur šeit. Jā? Mēs rēķinājam to priekš ūdens molekulas, priekš ūdenraža, šīs cipariņš, priekš vienkārša atoma, tas ir vienkārši šīs cipars. Jā, bet priekš molekulam tas ir grūtāks kaut kā sareitināma lieta, jūs reitinājat to. Jā, kad mēs reitinām molmasu, mūsu mērvienības, piemēram, ūdens molmasa, ir grāmi uz molu. Piemēram, H molmasa ir 1 grams uz molu. H2 molmasa ir 2 grami uz molu. Ja? Tas, nu, šīs viss vienkārši tāpēc, ka cilvēki tā izdomāja mērīt molu un tā izdomāja mērīt Avogadro skaitli. Ja? Un no šeitnes arī izrit citādas formulas, kuras pirms tam varētu likties nesaprotamas. Šeit viņas man ir pierakstītas. Piemēram, šī formula. Molu skaits N ir vielas daudzums. Bet tas ir reāli molu skaits. Jūs dalat masu, vielas masu. Jums, piemēram, ir 100 grami ūdens. Ar molmasu šeit ir 18 grami uz molu. Un jūs dabujat, cik 100 gramos ūdens ir molu, ja, cik ir to maisu, kur katrā ir kaut kāds skaits no molekulu. Ja, un jums būs uzdevums izreķināt 100 grami SO3, H2O, chlors, 2, cik tur iekšā ir molu vielas. Otra formula ir šī formula. Kopējais daļiņu skaits kaut kur. Kopējais daļiņu skaits, ja, N. Ir kopējais daļiņu skaits. Ir molu skaits reiz Avogadro skaitlis. Un tas ir loģiski. Mēs zinām, ka vienā molā, vienā maisā ir 6 reiz 10, 23 molekulu daļiņu. Ja? Ja mums ir vairāki šie maisi, piemēram, 5, ja? Tad mēs sareizinām
5 ar jā, maisu skaits, ar to, cik daudz vienā maisa ir iekšā molekulu, un dabūjam, cik kopā mums ir molekulu. Tāpēc nākamais jautājums jums būs, jūs tikko izreķinājat, cik 100 gramos SO3, H2O vai chlors 2 ir molu, tātad jūs atradāt N molu skaits. Tagad jums būs ir jāatrod, cik daudz daļiņu ir 100 gramu SO3, H2O vai chlors 2. Ja. Nu, šeit jums bija H2O, jūs reiknēt, cik moli ir 100 dalīts ar 18, tas ir apmēram 5 moli. Ja, un tad šeit, ja jūs reiknātu priekš H2O, atvainiet, ka tik mazliet neglīti, bet, nu, pamēģiniet saprast. Jūs reizinātu, jūs dabūtu N ir vienāds ar 5 reiz 6 reiz 10. 23. Un būtu apmēram 30 reiz 10 23. Molekulu. H2O. Nu, un citiem arī izreķiniet paši. Veiksmi un mēģiniet saprast šito informāciju. Nav viegli, bet nav arī tik grūti. Vienkārši mēģiniet iedziļināties, paskatīties video divreiz vai trīsreiz.